Re, viss ēters ir te! Tieši pēc nedēļas 19. decembrī VEF kultūras pilī notiks koncerts Svētki dejai. Tas ir mūsu baleta zvaigžņu Zitas Ersas un Litas Bēris jubilējas koncerts. Un ar abām baleta māksliniecēm šorīt tiekamies šeit arī pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Prieks redzēt jūs šorīt pie mums. Nu, iesāksim arī ar šo koncertu, kas tiešām jau pēc nedēļas ir gaidāms VEF kultūras pilī. Nu, balets tāda izteiksmīga trausla, dvēseliska skatuves māksla. Visi pamatā, protams, ir smags darbs. Kas tad šajā koncertā sastapsies? Kura no mums sāks? Kā vēlaties? Ziniet, es domāju, ka varbūt Litai jāsāk ir, pat cik tas ir savā ziņā asociācijas projekts. Lita ir asociācijas, baleta asociācijas prezidente, un asociācija ir pieteikusi šo te projektu. Viņi vēlās suminēt savas mākslinieces, un tas ir ļoti patīkami. Un, nu, sākum, man bija pat tā kā nedaudz vai vajag, bet Lita man pārliecināja, un tā arī tāpa šis projekts. Un es domāju, ka viņa noteikti, lai sāk pirmā. Kā tad jūs pārliecinājāt Lita? Droši vien, ka ideja izauklēta un izlolota pirms tam vēl. Jā, bet šaubām nekas nav izlolots. Mēs esam te pat. Mēs esam šodien, nu tas nekas, ka mums ir kāda dzimšanas diena, vai ne? Un vienmēr mums kaut kā arī no skolas gadiem mēs esam bijuši kopā. Mēs esam pilnīgi paralēli, gan mācījušās kopā, vienā vecumā mēs esam baletskolā pieņemtas, un pēc tam nu, gan mūsu karjera gāja uz augšu uz leju, mēs vienai lēnāk, vienai ātrāk, Zita uzreiz uz spurdza gaisā. Es tā kā skatījos un domāju ilgi, kamēr es sapratu, kas man dzīvē ir vajadzīgs. Ja? Tā kā, bet šis dzīves gājums faktiski mums ir bijis tāds kopīgs, un tāpēc domāju arī baleta asociācija, arī cilvēki valdes sastāvā teica, bet kāpēc ne, mums tas ir vajadzīgs. Mēs gribam jūs redzēt arī uz skatuves, un kāpēc ne? Mēs atkal būsim uz skatuves. Tāpēc skatītāji domā noteikti, jā, nu, kāda tad būs tā programma, ko tad sagaidīt no koncerta? Es domāju, ka lielā mērā tie būs mūsu audzēkņi, jo tomēr beidzot savus skatuves gaitas nebija tā, ka mēs sēdētu mājās pie televizoru un neko nedarītu. Mēs turpinājām tāpat strādāt, kaut gan varbūt klusāk, netik ievērojami, uz skatuves tomēr to es publikai un reklāmai un visam pārējām, un pēc tam tu sāc ļoti smagi, sūri strādāt. Litai vairāk organizatoriskais darbs, man vairāk pedagoģiskais darbs, un pedagogi mani sapratīs, kas ir pedagoga darbs. Domāju, ka tas ir pat grūtāk nekā dejotāja darbs, jo dejotāja tu atbildi pa sevi, pedagogs tu atbildi pa ļoti daudziem likteņiem. Bet, nu, labi, ne pa to tas stāsti. Stāsti pa to, kad mūsu audzēkņi lielā mērā saskarsmi bijis gan Litai, gan man, viņi piedalīsies šai koncertā. Tie ir Jāzep Vito mūzikas akadēmijas studenti, tie ir teātra solisti, vadošie dejotāji. Ja es biju repetitore, Lita bija horeogrāfe viņiem, tālāk es viņus mācīju mūzikas akadēmijā par horeogrāfiem pedagogiem, Lita viņus piesaistīja festivālos, un tā tas tandēms neviļus it kā mums pašām likās, ka varbūt, ka viņš nav nemaz tik cieši, bet viņš ir ļoti cieši, jo vieni un tie paši cilvēki, mēs viņam dodam visu, ko mēs varam, ko mēs esam ieguvuši savā dzīves laikā, mēs nežēlojam, neizkopojamies ar savām zināšanām, jo tikai tad, ja mēs nododam tālāk nākošām paudzēm, viņas spēs turpināt mūsu darbu un augt. Tas ir tieši tas, ko mēs gribējām arī jautāt. Kas ir tās vērtības, ko jums deja un balets dzīves laikā ir iemācījis devis jums katrai? Mēs ar tādu domu jau iestājāmies baletskolā, kaut arī tur vecāki. Mums bez šaubām palīdzēja ļoti liela loma bija mūsu vecākiem, lai mēs par to taptu. Ja, un atbildība šai profesijai ir ļoti liela, un to iemāca mūsu baletskola. Tā kā nevajag baidīties no baletskolas, ja droši savus bērnus tur, tas savāc šo bērnu. Ja, viņam attīsta mērķa sajūtu, ja, uz ko viņš cenšas. Ja. Tā ir ļoti vērtīga profesija. Vienalga, kas tu pēc tam būsi, ja, bet tev šī vērtības sajūta, šī cenšanās uz kaut ko augstāku, uz mērķi, tas ir ļoti būtiski un
ļoti svarīgi. Tā kā, un arī bez šaubām mēs iestājām no apmēram 380 meitenēm, un zēniem konkursā mūs pieņēma 16, un visi parametri, kas bija vajadzīgi baletā, tā ļoti, var teikt, atbildīga skatuves māksla, viena no grūtākām skatuves mākslām, un beidzām mēs trīs meitenes un trīs zēni. Tā kā, jā, tepat mēs esam, un tā mēs turpinājam savu karjeru. Man tas aizgāja vairāk uz horeogrāfiju, jo man gribējās no sevis kaut ko vairāk dot, ja? Citiem cilvēkiem horeogrāfiju. Tas ir it kā turpinājums, es redzu, ko viņi dara. Ko viņi dara skatūs. Tas ir mans turpinājums, man dvēseli dejo. Man kā mācīt viņus, un tas ir grūti, tas ir ļoti grūti. Es vienkārši saprotu, kā ir nākai tās atmiņas apakaļ, protams, par pašas nu, to kā sākumu. Jā, nu, kā nācās mācīties, un tušiņ, arī nebija viegli, vai ne? Nē, nebija viegli, bija visādi kritumi, pat bija tā, kad mamma teica, ņemšu bērnu no baleta skolas ārā, nepārtraukt nāk mājās un raud, un viss viņai nesanāk un nesanāk, bet nu... direktors pierunāja, nu, un rezultāts tomēr bija veiksmīgs gala rezultāts, bet tas tiešām ir smags darbs, bet tomēr es teikšu, kad dejotāja darbs ir, visi saka smags, bet saprotiet, ja viņš ir tavs aicinājums, ja tas ir dvēseles darbs, tad viņš nav smags, nu, vismaz man, jo es neatceros, es tagad zinu, ka man meitenes nogurs, pamēģinu, ai, es nogurus, es neatceros, kad es būtu tik ļoti nogurus, ka es nevarētu uziet uz skatuves un nodiet izrādi līdz galam. Ir bijis tā, ka tu liekas, nu viss, nu es nevarēšu neko izdarīt. Skan mūzika, visu tevi uz skatuves atvarās kaut kādu otru elpu, nezinu, kādu tur elpu atvarās, un tu nodiet izrādi bez piepūles. Protams, pēc tam ir nogurums, nu, normāli, kā no jebkura darba, bet tur ir tas gandarījums. Ja tieši tā ir visādus skatuves bijis, un traumas ir bijušas, un ar laustiem locekļiem pat mēs esam nobeigušas izrādi jau mēģinājumos, Janīna Pankrāts saka, nu, ko tu nemēģini? Nu, kāpēc tu ne? Kāpēc tu nedari man ģipsī kāju? Nu, taču mēģini, nu, taču dari. Ja, tā kā, jā, tā atbildības sajūta bija milzīga. Mums. Un šajā koncertā, var teikt, arī būs no klasikas līdz absolūtam modernismam. Ja? Būs mūsu baleta zvaigznes uz skatuves pirmajā daļā un otrajā daļā būs vairāk tāda modernisms un džēz dēja un laikmetīgā dēja un modernā dēja un rakstur dēja. Viss tam, ka mēs esam gājuši pār to, ko mēs esam mācījušas. Un arī video kadri un viss būs. Bet viss dzīve turpinās. Jā. Mēs esam ar to nodarbojamies, ar ko mēs nodarbojamies. Un tas mums patīk. Un mēs skatāmies uz jauniem mūsu kolēģiem un mācam viņus un attīstam viņus, dodam viņiem savu mērķi sajūtu, ja, un estētisko skaistumu. Tā kā viss notiek. Cenšamies viņus iedvesmot dejai, jo deja bez iedvesmas nav deja, tā ir vingrošana. Nu jā, un paldies arī jāsaka visiem mūsu partneriem, ar ko mēs esam dejojuši. Dzīves laikā tā noteikti ļoti daudz, vai ne? Varētu skaitīt un skaitīt. Jā, ļoti bagāts mūš ir mūsu visiem skaistiem premjēriem un baletmāksniekiem un dažiem horeogrāfiem, daudziem horeogrāfiem, ar ko mēs esam kopā darbojuši. Un pats kā horeogrāfi, kā pedagogs, kā starptautiskā Baltijas baleta festivāla direktora 27 gadus. Tā kā viss mūši ir ļoti radošs. Man 23 pedagoģijā, Litā 27, 23 mūzikas akadēmijā. Saskaitīju, cik ties audzēkņi 150. Kārtīgi bagāža, noteikti tāds daudz jauku satikšanos, atkal satikšanos būs arī pēc nedēļas šajā koncertā. Un tiešām daudz iedvesmojuši vārdi arī no jums šorīt. Mēs ceram, ka skatītāji arī mēs kaut ko katrs noķērām, kā teikt, tā trausli noķērām noteikti. Un ko varam tālāk arī lietot un izmantot dzīvē. Paldies par šo sarunu. Jā, noteikti, lai skaists šis svētki dejai koncerts nākamnedēļa Vēstkultūras pilī. Paldies. Zita Ersa un Lita Beiris, baleta mākslinieces, abas šorīt bija pie mums.